pateikt, kā tad īsti ir tie iemesli, kāpēc atstatījies? Tiesnes atstatīja sevi tāpēc, ka DNB Nordea bankas pārstāvis ir iesniedzis iebildumus par šo procesu, un DNB Nordea bankas pārstāvis ir tiesnesis Dālsogas rajonas tiesā, tāpēc arī tiesnes atstatīja sevi no šīs lietas. Un kāda būs tālākā rīcība? Nu, nozīmēs citu tiesu sastāvu, kurš arī lems šo jautājumu. Šeit par to grēju? Šeit par to grēju. Kā jūs teicat,